Jūs skatāties raidījumu ar Natāliju Ābolu. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacientīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Rubrikas Esiet veseli sponsors ir kompānija Nuga Best. Tās superefektīvās masāžas gultas ir devušas kustību vieglumu simtiem tūkstošu cilvēku visā pasaulē un tūkstošiem arī Latvijā. Kompānijas Nuga Best salonos ar sāpju un nespēka sajūtām veiksmīgi cīnās ar speciālu masāžai domātu aprīkojumu. Šāda masāžas tehnika jau sen tiek pielietota austrumos. Būtībā tā ir jauna pieeja slimību pārvarēšanai, bet tā vēl Latvijā tā īsti nav izprasta. Darbības princips ir pavisam vienkāršs. Guļot gultā 40 minūtes dienā cilvēks izbauda ārstniecisko procedūru kompleksu. Pirmkārt, tas ir siltums, kuru izstaro speciāli nefrīta ruļļi. Tie lēni virzoties gar mugurkaulu, masē mugurkaulu. Šo metodi Pasaules veselības aizsardzības organizācija atzina par efektīgu. Latvijā ir neviens vien desmit cilvēku, kuri izvēlējušies šo ārstniecisko paņēmienu. Rīgā atklāti jau 9 šādi saloni un vēl pa vienam Jūrmalā, Jelgavā, Liepājā, Daugavpilī. Cilvēki šeit nāk ar visdažādākajām diagnozēm. Latvijā šāda veida iekārtai līdzīgu nav. Nākt un izmantot to var kaut vai katru dienu, nemaksājot ne santīma. Daudzi pēc šādiem grupu seansiem iegādājas iekārtu lietošanai mājās. Nuga Best salonos tiek gaidīts katrs, kuram nepieciešama atveseļošanās. Salona darbinieki ir pārliecināti, ka masāžas iekārta ļaus jums baudīt dzīvi. Salona adreses Nuga Best mājaslapā. Šī rubrikas Esiet veseli daļa ir veltīta vīriešu veselībai. Atkārtojam aktuālu interviju ar Rīgas Austrumu slimnīcas uroloģijas klīnikas vadītāju Vilni Lietuvieti. Šodien rubrikā Esiet veseli parunāsim par vīriešu veselību. Un rīta programmas studijā Rīgas Austrumu klīniskās slimnīcas uroloģijas klīnikas vadītājs Vilnis Lietuvietis. Labrīt, dakteri! Labrīt! Labrīt! Dakteri, mēs bieži vien dzirdam par prostatītu, kad runājam par vīriešu slimībām. Kas tā ir par kaiti? Paldies par jautājumu. Prostatīts tā ir viena no prostatas slimībām, kas raksturojas ar prostatas orgānu iekaisumu. Un tā ir kontekstā nereti ar prostatas vēzi, ar labdabīgu prostatas hiperplāziju. Tas ir trīs galvenās slimību veidi, kas ir konkrētajā orgānā. Aktualitāte ir ļoti svarīga, jo mēs zinām, ka pagājušā gadā Latvijā prostatas vēzes bija pirmajā vietā onkoloģisko pacientu grupā vīriešiem. Bieži vien tas ir saistīts ar šiem laikapstākļiem, un tā kā Latvijā saules mums parasti nav daudz, tad visādas iekaisuma slimības, tā skaitā arī uroģenitālās ir prostatīta iekaisumi, mūsu sabiedrībā ir novērojami samērā bieži. Ir zināms, ka vīriešiem ir vairāk, ka vīrieši vairāk patērē kalorijas, un tāpēc viņiem vajag tāds bagātākus vitamīniem produktus un arī visādus vitaminizētus preparātus. Cik lielā mērā tādu vitamīnu lietošana ir kā profilaktisks līdzeklis tam pašam prostatītam? Šodien uzturam vispār ļoti nozīmīga loma ir organismā veselības uzturēšanā, jo organisms kā mašīna, ja tā varētu teikt, un ko mēs viņu barojam, tā viņš strādā. Un vitamīni, protams, ir ļoti nozīmīga sastāvdaļa, lai organisms strādātu labi. Ko mēs varam pateikt par tādu speciālu vitaminizētu preparātu, kā šis, kas domāts tieši te uzrakstīts vēl man prastāte? Jā. Man sakot, tātad šajā preparāta kastītē es lasu ir saupalmeto, ja palmeļa, likopēns, cinks un vēl citi aģenti. Un uroloģijas literatūrā un zinātniskos pētījumos notiek dažādi secinājumi par šo aģentu nozīmi uzturā un iedarbību uz prostatas veselību. Šie aģenti bieži vien tiek lietoti profilaktiski pie labdabīgas prostatas hiperplāzijas, īpaši tas ir populāri Francijā un Vācijā, Eiropas zemēs, arī Amerikā. Nereti lielveikalos mēs tiešām varam to iegādāties. Un savukārt par zinātnisko pusi jāsaka, ka šie preparāti tiek pētīti kā uzturas sastāvdaļa, lai dažādās pacientu grupās ar vēzi un prostatas vēzi, ar prostatas vēzi un bez prostatas vēzi, tad parādās, ka uzturam tomēr ir nozīme arī šo slimību attīstībā.
Ir tīpaši mēs iesakām jaunākiem vīriešiem, kuriem ir ģimenē neauglība, noteikti šī preparātu un šādu vitamīnu grupas būtu ieteicams, lai uzlabotu ejakulātu kvalitāti un iespējams radītu ģimenē pēcnācējus. Un ļoti labi, ka mēs sākam par to runāt, jo agrāk tas bija nosacīti tabu. Un kautrējās vīrieši par to runāt. Tā ir mūsu normāla dzīves sastāvdaļa, par ko būtu jārunā, varbūt arī pat vēl plašāk. Dakter, paldies par to, ka bijāt mūsu studijā. Paldies. Kompānijas Nugabes salonos ar sāpju un nespēka sajūtām veiksmīgi cīnās ar speciālu masāžai domātu aprīkojumu. Šāda masāžas tehnika jau sen tiek pielietota austrumos. Būtībā tā ir jauna pieeja slimību pārvarēšanai, bet tā vēl Latvijā tā īsti nav izprasta. Darbības princips ir pavisam vienkāršs. Guļot gultā 40 minūtes dienā cilvēks izbauda ārstniecisko procedūru kompleksu. Pirmkārt, tas ir siltums, kuru izstaro speciāli nefrīta ruļļi. Tie lēni virzoties gar mugurkaulu masē mugurkaulu. Šo metodi Pasaules veselības aizsardzības organizācija atzina par efektīgu. Latvijā ir neviens vien desmits cilvēku, kuri izvēlējušies šo ārstniecisko paņēmienu. Rīgā atklāti jau 9 šādi saloni un vēl pa vienam Jūrmalā, Jelgavā, Liepājā, Daugavpilī. Cilvēki šeit nāk ar visdažādākajām diagnozēm. Latvijā šāda veida iekārtai līdzīgu nav. Nākt un izmantot to var kaut vai katru dienu, nemaksājot ne santīma. Daudzi pēc šādiem grupu seansiem iegādājas iekārtu lietošanai mājās. Nugabes salonos tiek gaidīts katrs, kuram nepieciešama atveseļošanās. Salona darbinieki ir pārliecināti, ka masāžas iekārta ļaus jums baudīt dzīvi. Salona adreses Nugabes mājaslapā. Cienījamie klienti, video reklāmas portāls A-Video.lv radīts jūsu ērtībām. Lai kur jūs atrastos, jebkurā vietā, Latvijā vai aiz tās robežām, mūsu portāls sniedz iespēju uzskatāmā veidā parādīt jūsu kompānijas darbību, nodemonstrēt firmas produkciju, preces pārdošanai vai piedāvātos pakalpojumus. Reklāmas sižeti ir klasificēti rubrikās, kas atvieglo portāla apmeklētājiem preču un pakalpojumu meklēšanu. Portāla informācija tiek atjaunota katru nedēļu pēc kārtējā raidījuma rīts ar Natāliju Ābolu iziešanas ēterā. Linku uz savu sižetu jūs varat izvietot arī savā mājaslapā. Portāla apmeklētājiem ir iespēja atrast kvalitatīvas preces vai pakalpojumus, iegūt viedokli par jūsu firmu un radīt labvēlīgu imidžu. Portāls A-Video.lv – tā ir lieliska iespēja reklamēt savu firmu interneta vidē. Ir sākusies apkures sezona. Mājās iestājās siltums un viss būtu labi, tikai rēķini par siltumu ne visiem ir samaksājami. Rīgas dome parūpējās par maz nodrošinātiem pilsētniekiem. Rīgas domes labklājības departaments ir Rīgas pašvaldības vadošā iestāde sociālajā nozarē un veselības aprūpē. Tā ir iestāde, kura nodrošina sociālo un materiālo palīdzību rīdziniekiem. Rīgā darbojas 9 sociālā dienesta teritoriālie centri, kuros darbinieki uzklausa un izvērtē katru iedzīvotāju situāciju un rod labākos risinājumus ģimeņu dzīves apstākļu uzlabošanai. Lai saņemtu sociālo atbalstu Rīgā, iedzīvotājiem noteikti ir jābūt deklarētam Rīgā un jāvēršas ar iesniegumu Rīgas sociālajā dienestā. Protams, ka ja jūs redzat, ka jūsu vai radinieks, vai draugs, vai kaimiņš ir slims vai nespējīgs cilvēks, bieži vien tie ir arī veci cilvēki, cilvēki ar invaliditāti un nevar atnākt uz sociālo dienestu. Jebkurā gadījumā jūs varat zvanīt un informēt sociālo dienestu un sociālie darbinieki paši atnāks pie jums uz māju un iepazīsies ar jūsu sociālo situāciju un tad tālāk arī lems, kā jums palīdzēt. Rīgas domes labklājības departaments rīdziniekiem sniedz iespēju saņemt dzīvokļa pabalstu, kas sektu īres maksu par dzīvojamām telpām, komunālajiem pakalpojumiem, kā arī izdevumus par dzīvojamo telpu apsaimniekošanu. Tuvojas apkurs sezonu un kā jau katru gadu ļoti daudz iedzīvotāji ir uztraukušies, kā viņi varēs samaksāt, jo bieži vien arī energoresursu cenas ir cēlušās. Un arī neviens nevar prognozēt, cik augsta būs šī ziema. Protams, ja laiks ir augstāks, apkurs rēķini ir lielāki.
Dzīvokļa pabalstu var saņemt ģimene vai atsevišķi dzīvojoša persona, ja vidējie ienākumi pēdējo 3 mēnešu laikā nepārsniedz 200 latus katru ģimenes locekli mēnesī un nepārsniedz 250 latu atsevišķi dzīvojošai personai mēnesī. Ir jāvēršās savā sociālajā dienestā, jāizpilda iedzīvotāja ienākuma deklarācija, ja tāda vēl nav aizpildīta iepriekš, kur jādeklarē savi ienākumi darbspējīgām personām pēdējie 3 mēneši, pensijas vecuma cilvēkiem vai cilvēkiem, kur saņem tātad valsts pensijas pēdējie 6 mēneši, ja, reiz 6 mēnešos jādeklarē. Un jābūt arī, protams, kvītī, kura apliecina, kādi tad ir jūsu maksājumi. Un šeit mēs ņemam vērā gan izdevumus par dzīvokli, gan arī to garantētā minimālā ienākuma līmeni, kāds ir noteikts konkrētajā pašvaldībā uz ģimeni. Un tātad šo starpību arī izmaksājam dzīvokļa pabalstu veidā. Rīgas domes labklājības departaments aicina Rīgas iedzīvotājus izmantot iespēju pieteikties nevien dzīvokļu pabalstam, bet arī pabalstam, kas paredzēts mācību līdzekļu iegādei. Strauji tuvojas oktobra beigas, 31. oktobrs ir tas termiņš, kad ģimenes, kuru ienākumi uz ģimenes locekli nepārsniedz 135 latus, un arī atbilst citiem kritērijiem, kuri ir noteikti Rīgas pašvaldības likumdošanā. Vēl var saņemt arī mācību pabalstu. Tie ir 25 lati uz katru bērnu. Ja, tā kā laipni aicināti tās ģimenes, nu tagad jau mēs zinām, kādi ir bijuši tie izdevumi skolai, kuras vēl to nav izdarījuši, tātad vēl ir laiks, lai to izdarītu. Pēdējo 4 mēnešu laikā trūcīgo ģimeņu skaits Rīgā ir strauji samazinājies, kas liecina par Rīgas domes labklājības departamenta veiksmīgi īstenoto darbību pilsētas iedzīvotāju veselības aprūpes un sociālās palīdzības veicināšanā. Galvenais mājās ir saglabāt siltumu, gan tiešajā, gan pārnestā nozīmē. Saglabāt siltu atmosfēru miteklī palīdzēs kompānija Irbest. Pat labiekārtota telpa zaudē savu mājīgumu un pievilcību, ja tajā ir mitrs un augsts. Visi ar to saskaras rudens ziemas periodā. Plaisas sienās, nekvalitatīva logu un durvju montāža, nehermētiski logu rāmji, tas viss traucē normālai dzīvei. Atrast celtnes būvēšanas laikā pieļauto kļūmju iemeslus ir ļoti grūti. Daudziem pazīstama vilšanās sajūta, kad pat pēc logu siltināšanas temperatūra mājās joprojām ir zema. Tad seko jumta grīdas griestu, sienu remonts un papildus izdevumi apkurei. Dažreiz gadās, ka iemeslu noskaidrošanas procesa laikā nākas siltināt visu māju, un tam seko lieli finansiāli zaudējumi. Bet vai ir vērts meklēt sarežģītus risinājumus tur, kur tie ir vienkārši vai arī iespējams problēmas nav vispār? Daudzās Eiropas valstīs termogrāfijā ar testa pielietošanu telpas gaisa caurlaidībai ir jebkuru celtniecības darbu neatņemama sastāvdaļa. Pirms objekta nodošanas celtnes korpusā tiek iemontēta speciāla ierīce aerodurvis Bloverdor Retrotech. Aerodurvis var izmantot jebkurā gada laikā, pat vasarā. Ierīce veiksmīgi imitē vēja iedarbību uz mājas visām pusēm. Gaisa retinājuma rezultātā ārējais gaiss sāk iesūkties mājas iekšpusē caur atstātajām spraugām un salaidumiem. Tā iekļūšanas vietas tūlīt tiek atklātas un fiksētas. Tādā veidā kļūst skaidrs, kur tieši tika pieļauta kļūda celtniecības un jumta uzlikšanas darbos. Savienojot Bloverdor un infrasarkanās termogrāfijas metodikas, kompānijas Irbest darbinieki efektīvi kontrolē mājas konstrukciju gaisa caurlaidību. Salīdziniet pārbaudēs iegūtos rezultātus ar spiediena pārsvaru un bez tā. Vietas, kuras iezīmētas violetā krāsā, atgādinās par sevi, ko līdz pastiprināsies vējš vai arī pazemināsies gaisa temperatūrā ārā. Bet parastā termogrāfijā to redzēt nevar. Šis fakts apšauba metodes ticamību. Tandēmā ar Bloverdor tāpat tiek izmantoti dūmu ģeneratori. Ar šo metodi šķirbu iespējamību tiek noteikta ar teātra dūmu palīdzību. Šāds paņēmiens ir īpaši efektīvs vasarā, kad nav ievērojama temperatūras starpība.
Šī testa pielietošana ir īpaši efektīva nelielās dzīvojamās mājās, tomēr metodi izmanto arī liela izmēra objektos. Pat labam kompānija Irbest beidz darbu Rīgas Tehniskās universitātes studentu kopmītnēs. Šai būvei tiek pieprasīta augsta energoefektivitāte, tāpēc hermētiskumam ir liela nozīme. Irbest pasūtījumu sarakstā ir arī citi lieli objekti. Izstādē māja kompānija SB ar 20 gadu pieredzi apkures un santehnikas jomā kārtējo reizi nodemonstrēja individuālu pieeju katram klientam. Ar augstumu iestāšanos visi ar nepacietību gaida apkures sezonas sākumu, bet privāto celtņu īpašnieki siltina savas mājas. Nu jau 22 gadus kompānija SB piedāvā efektīvu un izdevīgu apkures sistēmas risinājumu pārstāvot labākos Eiropas ražotājus. Firmas piedāvājumā ir liela apkures katla izvēle telpām ar jebkuru lielumu un nozīmi. CISB piedāvā lielāko katlu izvēli Latvijā gan privātmājām, tai skaitā arī rūpnieciskām iestādēm un rūpnieciskām vajadzībām. Mūsu veidotās sistēmas ir ekonomiskas gan privātajiem, gan lielajiem uzņēmumiem, kombinējot kopā ar saules kolektoriem, ar granulu apkuras iekārtām, gan siltumsūkņiem, kā arī malkas apkuras katliem. Vasarnīcu būvēm lielisks risinājums būs mūsdienīgas krāsnes, uz kurām pat var gatavot pusdienas, vai arī kamīns, kurš piepildīs māju ar siltumu. Kompānijā SB strādā augsti kvalificēta profesionāļu komanda. Jautājumu gadījumā droši var vērsties pēc konsultācijas pie viņiem. Firma ir gatava nodrošināt individuālu pieeju katram klientam un piedāvāt pilnu servisu apkures katlu uzstādīšanai. Mūsu uzņēmums piedāvā gan tirdzniecību, gan arī servisa uzstādīšanu un pēc tam servisa apkalpošanu. Jaunums piedāvājumu klāstā vācu ražotāja Kermi radiatori, kuri pateicoties novatorisko tehnoloģiju X2 izmantošanai, ļauj iekonomēt 11% enerģijas, pie tam nodrošinot 100% komfortu telpā. Firma ir spējīga nodrošināt arī 21. Gadsimta inovatīvu apkures veidu saules kolektoru Solvis. Solvis Max – tā ir moduļu sistēma. Tā pieno sevī bufera uzkrājēju, kondensācijas katlu, acumirkļa karstā ūdens uzsildīšanas staciju, kurai var pieslēgt saules kolektorus un siltuma sūkni. Saules enerģija un unikālā konstrukcija ļauj iekonomēt līdz 50% siltuma enerģijas. Jo par saules enerģiju taču nav jāmaksā. Jaunākā tehnoloģija dar tādiem objektiem kā daudzdzīvokļu mājas, slimnīcas, sabiedriskās un municipālās celtnes. Firma SB jau ir uzstādījusi kolektorus 400 objektos. Ar pilnu iekārtu piedāvājumu var iepazīties kompānijas interneta mājaslapā. Vēl viens siltuma maksas ekonomijas veids ir nosiltināt bēniņus. Tā ir kompānijas Kalo būve specializācija. Siltuma zudumi caur vāju siltinātu pārsegumu un lieli apkuris rēķini ir problēma, ar kuru daudzi saskaras pienākot apkuras sezonai. Kā problēmu risināt, mazinot milzīgos rēķinus, zinās pašmāju uzņēmums Kalo būve, kuru aizdītajā nedēļā sastapām izstāžu centrā Ķīpsala, kur norisinājās izstāde māja dzīvoklis 2012. Mums ir savs stends, kurā mēs gribam parādīt cilvēkiem, ar ko mēs nodarbojamies. Nodarbojamies mēs ar diezgan šauru profilu, respektīvi bēniņu pārsegumu siltināšanu ar beramajām vatēm, akmens vati un arī citiem materiāliem. Uzņēmums Kalo būve veic ēku siltināšanu ar parok beramo akmens vati, kas ir ērts un ekonomisks siltināšanas veids privātmājām, daudzdzīvokļu namiem un industriālajām ēkām. Šo vati izmanto bēniņu pažobeļu starpstāvu pārsegumu un komunikāciju šaktu siltināšanai, kas nodrošina turpmāku būtisku siltumenerģijas ekonomiju. Parok beramā vate tiek iestrādāta ar speciālu pūšamās mašīnas palīdzību, kas nodrošina piekļuvi arī pie grūti pieejamām vietām. Parok beramās vates izmaksas ir par 20% zemākas salīdzinājumā ar citiem siltināšanas veidiem. Tai nav arī atgriezumu, kas padara tās izmantošanu vēl izdevīgāku. Ir aprēķināts, ka Hruševa tipa māja ar 4 kāpņu telpām tikai pareizi nosiltinot bēniņus ļauj ietaupīt līdz pat 2500 latiem gadā naudas. Pie tam Hruševa tipa mājas siltināšana, teiksim, ar 4 kāpņu telpām izmaksā aptuveni 2500 lati. Tātad mājas nosiltināšana iedzīvotājiem atpelnās vienu gadu laikā.
Paroka beramā vate ir izstrādāta ziemeļu reģiona skarbajiem apstākļiem. Salīdzinājumā ar citiem siltināšanas materiāliem tā neuzsūc mitrumu un ir elpojoša. Tādēļ pasargās māju no sēnīšu un pelējuma rašanās. Ugunsdroša, skaņu izolējoša, ekoloģiska un veselībai nekaitīga. Tirgu ir pieejamas daudz labas durvis, bet, kad ir jāizvēlās, mēs tomēr gribam zināt, kurš piedāvā labākas durvis. Māju nevar iedomāties bez durvīm. Ieejas durvis ir kā vizītkarte. Tas ir pirmais, ko ierauga cilvēki nāko ciemos. Kompānija Veldor saviem klientiem piedāvā istabu durvis un ārdurvis, un kas nav mazāk svarīgi par pieņemamām cenām. Piedāvājumā ir dažādu izmēru un dizaina durvis, iestiklotas un bez stikliem. Tepat var izvēlēties furnitūru, rokturu, seņģes, slēdzenes. Durvju veidi ir, varētu pateikt, jebkurai gaumai, ļoti dažādi, ir lētāki, ir dārgāki. No principā, ar ko varētu sākt, teiksim, kad visizplatītākās durvis, tās, kas ir Latvijā, teiksim, ko cilvēki pārsvarā izmanto dzīvokļiem, daudz dzīvokļu mājām, tās ir laminētas. Ar tā saucamo šūnu pildījumu, ka viņas ir ļoti vieglas, jeb kādā krāsā, jeb ar kādu stiklu izvēlu. Principā cilvēks nokomplektē savus durtiņus pats. Ja no visiem noliktavā esošajiem durvju variantiem jūs neesat atradis vajadzīgo un piemēroto, kompāniju izgatavos durvis pēc individuāla pasūtījuma, tiks ņemtas vērā jūsu vēlmes. Ļoti daudz, principā, varētu pateikt, ka vairāk un mazāk 80-90% modeļu mums ir noliktavā uz vietas, kas atrodas Stopiņa ielā 5 Rīgā. Ja, teiksim, cilvēkam ir kaut kāda īpaša vēlma, lai, teiksim, tas daudzums, kas varbūt tās mums nav uz vietas, mēs to visu varam ļoti vienkārši pasūtīt. Pasūtīšanas termiņš ir apmēram 3 nedēļas, un viss ir šeit. Veldors darbinieki ieteiks labāko variantu, paši piegādās un ieliks durvis jūsu mājās. Jums nebūs ne par ko jāuztraucas. Protams, kad mums ir arī piegāda, mēs vedam ne tikai 20 durvi piegādu, bet mēs arī vedam arī vienas durtiņas cilvēkam, ja viņam viņas vajag. Ir iespējama arī uzstādīšana. Mums ir savs cilvēks, kas atbrauc nomēru, noņem precīzi sēļu izmērus, lai nebūtu, teiksim, pēc tam kaut kādas domsardzības un tā tālāk. Nomēru, visu uzstādu. Iesaka labākos variantus, tur kārbu pagarināšanai un tā tālāk, kas tagad ir ļoti aktuāli. Kādreiz, varbūt, tas īsti nebija iespējams. Kompānijā Veldor strādā profesionāļi. Katram klientam viņi īstenoja individuālu pieeju. Te jūs noteikti atradīsiet to, ko esat meklējuši, un jūs noteikti atnāksiet šeit atkal, jo kvalitatīva prece un draudzīga attieksme veido ilgu un auglīgu sadarbību. Jumts ir viens no svarīgākajiem mājas elementiem. Labākajām mājām labākie jumti. Tāda ir kompānijas Sanne Baltic devīze. Ar katru ziemu privātmāju īpašnieki sastopas ar vienu un to pašu problēmu. No nama jumtiem krīt liels sniega un lāsteku daudzums. Tas, ka šis process var sabojāt īpašumu, ir sīkums salīdzinājumā ar to, kādi draudi ir cilvēku un mājdzīvnieku veselībai. Grūti iedomāties, kādu postu namu iemītniekiem var atnest uz galvas uzkritusī lavīna. Bez tam, zem lielās sniegas var cieši arī augi pie mājas, jumta slīpās vietas un ūdens noteku caurules. Periodiska ledus noslīdēšana bojā arī jumta polimēro segumu. Lai tas nenotiktu, nepieciešams aizturēt kupenas uz jumta, ļaut tām izkust un noticēt pa ūdens notekt caurulēm. Kompānija Sanne Baltic piedāvā ērtu un pieejamu risinājumu šai problēmai somu sniega aizturētāju Kulo. Nelielās ierīces jau kuro gadu glābi daudz iedzīvotāju namus Eiropā. Šie modeļi izturējuši pārbaudījumu pat stipras snikšanas un atkušņu laikā, tādēļ tiem uzticas. Kas gan cits, ja ne somi, zina par sniegotām ziemām gandrīz visu. Ierīces izgatavotas no caurspīdīga, ļoti izturīga un viegla materiāla – polikarbonāta. Vasarā tie būs praktiski neredzami uz jumta. Bet ziemā dos nenovērtējumu pakalpojumu māju saimniekiem. Sniegs un ledus kusīs lēni, bet slodze vienmērīgi sadalīsies pa visu jumtu. Šādi sniega aizturētāji nav pakļauti korozijai un ir noturīgi pret atmosfēras ietekmi. Tos ir viegli samontēt. Atkarībā no jumta tipa, ierīces piestiprina ar dažādu izmēru skrūvju palīdzību, bet ja pārklājumu nedrīkst turpt, tad tiek izmantota speciāla līme hermētiķis.
Atšķirībā no metāla sniega aizturētājiem, kulo iespējams uzstādīt jebkādā jumta garumā, slīpumā un izliekumā. Tie viegli iztur cilvēka svaru. Nepieciešamības gadījumā jūs varēsiet bez pūlēm pāriet pāri jumtu. Laba un droša santehnika izdēļos jebkuru vannas istabu, tualeti un virtuvi. Visdažādākās formas un krāsu santehnikas aprīkojumu piedāvā veikali Simba. Vannas istabas interjeram ir jāapvieno ērtība, praktiskums un, protams, ir jāpriecē acis. Vienlaicīgi gan der atcerēties par sava naudas maku iespējām. Veikalā Simba priecēja zemās cenas, īpašie piedāvājumi un liela santehnikas aprīkojuma izvēle. Padariet vannas istabu maksimāli funkcionālu. Mēbeles var iegādāties gatavā komplektā, kur ietilpst izlietne, skapis ar atvilknēm, sienas skapis un skapis penālis. Var arī izvēlēties moduļu mēbeles, kas ļauj pašiem vai ar dizainera palīdzību izveidot vannas istabas dizainu. Vannas istabas vai virtuves interjeris var būt vienmēr aktuālajā klasiskajā stilā. Smalkas līnijas un detaļas. Priekšroku dodat modernajam stilam. Tad realizējiet dzīvē mūsdienīgas dizaina tendences. Lai jūsu vannas istaba kļūst krāšņa kā Brazīlijas karnevāls, ielieciet interjera pamatā nesavienojamības principu – dažādus nestandarta formas materiālus. Papildināt un atsveidzināt vannas istabas interjeru var ar tādu jūras viļņu, zilās krāsas, smilts un citu nokrāsu. Mūsdienu dušas kabīnas ir daudz funkcionālas. Tā var būt ne tikai parasta dušošanās, to var pārvērst arī par veselīgu procedūru. Hidromasāža paceļ tonusu, veicina vielmaiņas procesus organismā, turku pirts noņem nogurumu pēc darba dienas. Aromterapija un FM radio uztvērējs papildinās komfortu un labsajūtu. Telpu palīdzēs ietaupīt vanna un duškabīna divi vienā. Ir arī aktuāli veikala Simba dušas kabīņu dažādu aprīkojumu speciālie piedāvājumi. Mājīgi ir tad, ja tajā ir silti. Veikalā Simba termoventilatori maksā sākot no 3 latiem. Bez tam šeit ir liels bērniem domāto piedarumu instrumentu un plašu santehniskā aprīkojuma klāsts. Bezmaksas autostāvvieta ļaus nesteidzoties iepazīties ar preču klāstu un saņemt pārdevēju konsultāciju. Sievišķīgums un seksualitāte – tas ir īpaši raksturīgs jaunajā rudens ziemas sezonā. Bagātīgajā veikalu Maija kolekcijā jūs noteikti piemeklēsiet, ko atbilstošu šim raksturojumam. Pārējot uz rudens ziemas sezonu veikalā Maija, kā iepriekš priekšplānā ir sievišķība un tēla elegance. Veikalā piedāvā dabīgu audumu tērpus, kurus ir šuvuši Latvijas meistari. Noteikti, ka viens no rudens galvenajiem toņiem ir zilais. 100% zīda kostīms būs pārāks par rudens un tojošā ziemas depresiju, spējīgs viens pats minora noskaņojumu pārvērst mažorā. Veikals Maija piedāvā pircējiem kombinētas bikses ar šo sezonu tik ultramodernu ādas apdari ar vestīti, kas rotāta ziediem. Tiem, kas negrib izskatīties pārāk gotiski teipties tikai melnā vai pelēkā, Maija piedāvājums ir atsvaidzināt melnos vai pelēkos apģērbus ar spilgtām blūzēm, žaketēm vai krakliem. Uzvelciet ko citronu zeltenu vai sapņaini rozā, kļūstiet apkārtējiem par gabaliņu no vasaras, kas pelēcībā spēs sasildīt ar savu stilīgo vidi. Šajā sezonā aktuālas ir geometriskās kleitas apvienojumā ar melnbalto krāsu vai citām nokrāsām, piemēram, modē ienākušo bordo krāsu. Tieši rudenī daļā dzimuma pārstāvēm rodas vēlme ģērties ne tikai skaisti, bet arī silti. Adītas kleitas, jakas un tunikas spēj apmierināt gan estētiskās prasības, gan arī radīt komforta sajūtu. Tāda kleita labi izskatīsies ar siltām pusgarajām zeķēm vai izbiksēm. To var izrotāt ar dažādiem aksesuāriem – jostu, šalli vai adītu saktu.
Laikā, kad dārzā noziedējušas krizantēmas, kleitas ar puķu rakstu tik aktuālās šajā vasarā, viegli pārgājušas rudens ziemas sezonā. Apvelkot šādu spilgtu un vienlaicīgi atturīgu kleitu, rodas romantisks noskaņojums un no rudens grūtsirdības pāri nepaliks nekas. Tērpa papildināšanai māja veikalā iespējams piemeklēt somu, kura ir šai sezonai aktuālajās krāsās un apdarē, kas izgatavota Latvijā no dabīgas ādas. Tādu bordo krāsas somu vai somu ar kažokādas apdari var iegādāties tieši te. Veikalā māja katra sieviete spēs piemeklēt sev kleitu, svārkus vai kostīmu, kas izcels viņas figūru. Tērpus var iegādāties ierodoties veikalā māja Tirdzniecības centrā Mols, Galerija Rīga, Olimpija, Jāņa ielā 3. Veikals A un T Trade piedāvā vispopulārākos mūzikas instrumentu zīmolus. Bet tiem, kas vēlās tos apgūt un muzicēt, šeit varēs saņemt kvalificētu apmācību. Ģitāras, bungu komplekti, sintezatori, visdažādākie mūzikas instrumenti ietilpst vienā no lielākajiem Rīgas profesionālajiem mūzikas saloniem AT Trade. Te iespējams iegādāties pašu populārāko mūzikas pasaules zīmoli instrumentus ir tādi zīmoli kā Gibson, Ibanez, Fender, Epiphone. Pirkuma kvalitāte un ilgs mūžs ir garantēti. Šajā mūzikas salonā pat kolekcionāri spējas atrast retu eksponātu. Bet kā pareizi izvēlēties tieši sev domātu instrumentu? Te ar lielu prieku palīdzēs profesionāli pārdevēji mūziķi. Caur internetu nopirkt ģitāru, nu tas ir diezgan es tam nepiekrītu, ja jau katrai ģitārai tomēr ir dvēselīte, ja. Un te galvenais ir sajust, vai mums tas ir instruments rezonē ar mums, ja, vai viņš mums der, vai tas ir mūsu instruments. Vienam cilvēkam tas var būt ļoti labi, otram atkal nepārāk, ja, tur ir katra, kā saka, katra māksliniekam savi tarakāni. Veikala darbība neaprobežojas tikai ar instrumentu tirdzniecību. Ik viens, kurš to vēlas, var vērsties pēc profesionālas konsultācijas vai atdot instrumentu labošanai vai noskaņošanai, lai tas skanētu ideāli. Un arī tas vēl nav viss. Te jums ir iespēja apmeklēt ģitārspēles stundas. Dodzio, tā Pauls sauc šo istabu tulkojumā no japāņu valodas, tā ir vieta, kur sākas ceļš. Tieši te katru spēlēt griboši iemācīs spēlēt ģitāru. Apmācību var uzsākt no pašiem pamatiem. Pakāpeniski pieaug meistarība un rodas iespēja pat piedalīties kādā no konkursiem. Apmācības šeit es runāju par ģitāras kursiem, laipni lūdzu, jā, principā mums ir lielisks ģitārists ar unikālu pieredzi, kas ir mācījies Amerikā, Holivudā. Dažiem zināmiem ģitāristiem un labprāt dalās ar savu pieredzi, ja, ir interesanta metodika, moderna metodika, kas atšķirās no akadēmiskām, ja, kas ir tieši no Amerikas, no pirmām rokām, kā saka, ja, un te runa ir par modernās mūzikas apmācību, par blūziem, rokiem, džeziem un tādām lietām. Lai demonstrētu savu meistarību, AT Trade regulāri rīko nu jau par tradicionālu kļūšu ģitāristu festivālu. Šajā gadā dalībniekus gaida jauni noteikumi un pat pārsteigumi. Sīkāku informāciju meklējiet veikala interneta mājaslapā. Tur jūs atradīsiet arī visu par mūzikas instrumentu piedāvājumu klāstu. Un vēl, nekavējieties ar pirkumu un jūs iepriecinās akcijas cenas veselai virknei veikala preču. Ir laiks uzzināt, kāda būs planētu ietekme nākamajai nedēļai. Vārds Aleksandram Sokolovam. Labrīt! Šonedēļ, oktobra otrajā pusē, turpināsies diezgan mierīgs laika posms, astrologiski aspekti. No vienas puses drustītiņ bremzēs visu, ko mēs darām, no citas puses nomierinās, ja mēs uztraucamies, un dos tādu drošu pamatu darba rezultātiem. Es gribētu pievērst jūsu uzmanību ceturtdienai, kad notiks precīz Saturna un Saules savienojums, kurš arī dos, neskaitot to, ko es jau brīdināju par darba apstākļiem, arī dos mums motivāciju satikties vai nu ar seniem draugiem vai nu ar mūsu vecākiem. Un ceturtdiena, piektdiena ir dienas, kuras ir ļoti labvēlīgas, lai vai nu kaut ko darīt kolektīvā, vai nu vienkārši pavadīt laiku ar mūsu tuvākiem. Sestdiena un sevišķi svētdiena ir dienas, kad
atkal vajadzēs uzmanīties no problēmām ar ūdeņiem. Sākot ar vārīt ūdeņi kaut kur teikannā un beidzot ar ūdeņiem, ja jūs atpūšties ārpus pilsētai un atroties blakus ūdeņiem. Nu, tad viss pārējais diezgan mierīgi notiks. Veiksmi visiem! Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām 7 dienām. Tiksimies pēc nedēļas! 3!